Re, viss ēters ir te! Drošības situācija ir kļuvusi dramatiskāka, taču Zviedrija ir modra un netiks negaidīti pārsteigta. Tā intervijā Latvijas televīzijai saka Zviedrijas vēstniece Latvijā Kārina Hēglunda. Pieaugot spriedzēja ap Ukrainu, arī Zviedrija ar bažām raugās uz Krievijas aktivitātēm Baltijas jūrā. Tā pirms nedēļas palielināja militāro klātbūtni Baltijas jūras Gotlandas salā un vēstniece izveicēja Ginca Moliņš. Tas ir jāskata uz pašreizējās drošības situācijas fona Eiropā. Tostarp mūsu apkaimē ar pastiprinātām Krievijas aktivitātēm. Uz šī fona Zviedrijas bruņoties spēki veikuši pasākumus, pielāgojuši gatavības līmeni, tostarp nosūtot papildu karavīrus uz Gotlandi. Bet tā nav masveida izvietošana. Šķiet, tie ir kādi 120 karavīri. Šo nevajadzētu skatīt kā reakciju uz tūlītējiem draudiem pret Zviedriju. Tas notiek regulāro operāciju ietvaros. Tomēr karavīra nosūtīšana tiek uztvērta kā signāls, ka Zviedrija saskata iemeslu bažīties par drošības situāciju Baltijas jūrā. Drošības situācija laika gaitā ir kļuvusi dramatiskāka. Un šo pasākumu mērķis ir uzturēt mūsu teritoriālo vienotību, suverenitāti, neatkarību, kā arī nodrošināt situācijas izpratni un saglabāt rīcības brīvību no militāro operāciju skatu punkta. Bet vēlos uzsvērt, ka tas ir regulāro operāciju ietvaros, taču, protams, tas sūta skaidru signālu, ka esam modri, mūs neviens negaidīti nepārsteigs. Krievijas starptautiskās sarunas spriedz pie Ukrainas robežas. Vai šī situācija ir kā mainījusi diskusijas Zviedrijā par iestāšanos NATO? Attiecībā uz Zviedrijas dalību NATO pozīcija ir ļoti skaidra. Jūs jautājāt, vai ir izmaiņas diskusijās. Es teiktu, ka tās nav mainījušās, taču manā dzimtenē notiek ļoti dzīvīgas un aktīvas debates, arī Somijā. Bet Zviedrijas iestāšanās NATO pašlaik nav plānota. Mūsu drošības politikas doktrīna ir konsekventa un paredzama. Kā vēl nesen teica mana premjerministre, ir pilnīgi skaidrs, ka militārā nepievienošanās mums ir labi kalpojusi un turpina labi kalpot. Un tas veicina stabilitāti un drošību mūsu pasaules daļā. Vienlaikus, protams, mēs veidojam drošību kopā ar citiem. Ļoti cieši sadarbojamies ar partneriem, un NATO ir viens no tiem. Kārina Hēglunda, Zviedrijas vēstniece Latvijā, paldies!